Re, viss ēters ir te! Joprojām nav skaidrība par Hospice LV projekta nākotni, kas nodrošina aprūpi cilvēkiem pēdējās mūža dienās. Ierēģi atrunājas, ka šis bija pilotu projekts un tā nākotne ir politiķu rokās. Taču jaunā valdība kavējas un cilvēkiem, kas iesaistīti šajā projektā, neziņa par nākotni kļūst aizvien lielāka. Stāsta Zando Zolbalodi. Ar talsinieci Liju Bandinieci tiekamies Rīgā Hospice aprūpes mājā. Pirms gada Lijas 43 gadus vecajai meitai atklāja audzēju pirmajā stadijā. Ārstu labās prognozes uz meitas atveseļošanos kapitulēja agresīvās slimības priekšā. Tas bija šoks visiem dzirdēt vārdu vēzis. Vēzis izrādījās stiprāks. Lijas meita pašlaik saņem hospisa pakalpojumu cieņpilnai ciešanu atvieglošanai. Māma Lija dienas pavada darbā Talsos, bet slimās sievietes meita pusaudze skolā. Viņai vajag cilvēks, kas ar viņas parunā, vai kas varbūt ēst uzstājas, ja? Jo viņai ir 14-gadīga meita, un viņa cenšas, cik iespējams, mammai palīdzēt. Hospisa pakalpojums ir dzīves noslēgumam. To var piešķirt tikai pēc ārstu konsīlijas slēdziena, ja pacienta veselības rādītāji norāda uz neizbēgamo. Novērtēju, ka tāda palīdzība tā ir vienkārši nepieciešama jebkuram, jo mēs nezinām, cik ilgi būs tā dzīve ilgi. Ja? Mājās viņa ļoti grib, viņa grib tikai mājās. Ja. Vidēji hospisa aprūpes ilgums ir 3 nedēļas. Sabiedriskā labuma organizācija Hospice LV tikai mazliet vairāk par gadu nodarbojas ar iespēju sniegt cilvēkam brīvību izvēlēties, kā pavadīt mūža pēdējās dienas. Pagaidām tikai Rīgā un pie Rīgā. Hospice tas nav par veciem cilvēkiem, tas ir par visiem. Mūsu jaunākajai klientai ir 35 gadi. Tās ir ģimenes, kurās ir palikuši bērni. Un klients ir nevis tikai mirstošais cilvēks, bet klients ir ģimene. Ilze Neimane Nešpora stāsta, ka rinda uz hospisa pakalpojumu nemazinās. Tajā visu laiku ir ap 20 cilvēku. Šī gada laikā hospisam izdevies piesaistīt kopumā 14 aprūpētājus, to vidū ārstus, māsas, kapelānus. Taču, lai tikai Rīgā vien pēdējās dzīves nedēļās atbalstītu cilvēku aiziešanu mūžībā, būtu vajadzīgas vēl 3-4 līdzīgas organizācijas. Pilotu projekts, kas tika uzsākts pirms gada, parādīja, cik ļoti vajadzīgs ir šāds pakalpojums. Pilotu projekts nav risinājums. Pilotu projekts bija tāpēc, lai par šo gadu, kamēr viņš ir sniegs, lai valsts iedziļinātos, kas tas ir pa pakalpojumu, un pieņemt attiecīgu tiesisko regulējumu. Nekas nav izdarīts, neviens akts nav pieņemts. Konkrētais pilotprojekts turpināsies vien līdz 31. decembrim. Tā bija Labklājības ministrijas iniciatīva šo projektu iesākt, un jau pirmajās dienās tas izpelnījās lielu sabiedrības atbalstu. Pēc tam, kad projekta īstenotā iesaistīja medijus, lai pievērstu sabiedrības uzmanību, Labklājības ministrijas ierēģiņi paziņoja, ka pilotprojekts tiks turpināts, ja nākamā gada budžetā tam tiks piešķirts finansējums. Zando Zobalo, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.